Neskatoties uz to, ka nakts dzestra, Doma laukumā pēc policijas datiem bija sanākuši ap 2000 cilvēku. Cits ar šāli un cepuri, cits ar pledu. Vēl kādu sildīja Latvijas karogs lepni uzlikts uz muguras. Kāds, lai nenosaltu, pie lustīgākiem priekšnesumiem arī dejoja. Zīmīgi, ka Dons Eirovīzijas finālā 11. maijā bija ar 11. Kārtas numuru. Kad pienāca viņa kārta, ovācijas bija dzirdamas šķiet visā Vecrīgā. Vai piešādi jūs kaut kas varbūt? Tas ir visiem kopā jānoskaidro. Lepnums par Donu atbalstītāju acīs redzams jau pēc uzstāšanās. Tas ir brīnišķīgi, vienkārši. Viss ir brīnišķīgi, ļoti pozitīvi un skaisti. Skaisti. Dons bija pārliecinošāks nekā aizvakar, noteikti. Kādā ziņā pārliecinošs? Viņš bija pārliecinošāks par sevi. Nu, uzdrīkstējās izdarīt vairāk nekā aizvakar. Fināls tomēr ir fināls. Beidzot ir kaut kas, par ko Latvijā var lepoties. Nu, hokejs, basketbols un Eirovīzija, ko var vairāk vēlēties. Un tiešām, Dons ir lauzis Eirovīzijas 8 gadu lāstu tiekot finālā. Tāpēc, ka vēlākajiem faniem nekas nebija par šķērslis sagaidīt arī rezultātus. Visi kā viens saka, Don, tu esi mūsu lepnums. Es esmu ļoti priecīga. Tiešām 16. vieta, ņemot vērā sākotnējās prognozes, man vienkārši liekas wow. Es esmu ļoti priecīga. Nosalus, bet ļoti priecīga. Dons bija pelnījis tikt finālā, un viņš baigais malacis. Liels lepnums par viņu, tiešām. Malači. Tāpat tā vieta, ko dabūja, ir apsveicama, lepojos. Dons ir lielākais Latvijas lepnums šajā gadā, un es lepojos no visas sirds ar viņu. Un, viņš nav pēdējā vietā, viņš ir pa vidu, un tas ir pats labākais, un mēs tiešām lepojamies ar viņu. Dons un Latvijas delegācija mājās atgriežas šovakar. Aleksandrs Traumi, Važa Pickis, Latvijas televīzija.